pirms 20 gadiem es biju bulduris, pabeidzis kā dārznieks, un man likās, ka būtu fēni. Es nezinu, kam es toreiz to stāstīju, varbūt pats sev. Ka būtu fēni tāds Volkswagen busiņš, un es ar vēl diviem, un viens no viņiem varbūt ir Aino arhitekts, ka mēs tad telpa, nu, apmēram tik liela kā šī, un tur ir tāds gaišs zaļos, kaut kādos toņos plaukti koku, paši saskrūvēt, nokrāsot kaut kādas Aino arhitektūras grāmatas, pauzes papīrs, mēs kaut ko zīmējam, ar to busiņu aizbraucam, ar lāpsas, tur ir ierokam, kaut kādu koku iesam. Likās, ka tas ir foršs tāds veids, kā dzīvot un strādāt. Kādreiz bija, man likās, ka pietiek ar 3 līdz 7 cilvēku. Redz, kā viņš uzauc no 30 uz 70, bet kā tas ir noticis, to es nevaru. Tas tāpatās kā koks no tās sēklas augšanu, ka man viņš ir maziņš, viņš domā, baigi okay ir, bet viņam viņš nevar apstāties to augšanu. Tagad es saprotu, ka īstenībā, lai izdarītu tās lietas, kurām es pats esmu izaudzis un esmu gatavs ambīcijas aug, vēl kaut kas aug, kad man vajag 30 līdz 70 cilvēkus laikam. Jā. Šobrīd es tā domāju, un to pat es neizlemu, jā, cik liela komanda ir to droši. Visums un kaut kāda enerģija, kas jūt, cik mums vajag dot, cik mums vajag ņemt nost, ko mums vajag prasīt, kādas uzdevumus mums dot. Tie tādi jautājumi, kurus es tikai tā intuitīvi jūtu, kad es maz ietekmēju visas šīs lietas. Jā. Mēs izdomājam kādreiz spēlēt augstāk par zemi vai paslēpes vēl kaut ko. Un labie koki ir tāda spēle, kas ir iesākusies 2000 apmēram, es domāju, ka trešais gads. Es ar vienu no puišiem domājām, nu, tādam projektam, kur mēs braucām uz Norvēģiju un tur un kāds būtu nosaukums. Labie koki likās labs, vēl bija tur asni kaut kādi un vēl kaut kādi tur rozā vai nezinu, nu, kaut kādi viņam bija arī idejas. Un visdrīzāk tā spēle ir mūža garumā. Viņi, nu, kāds jāja zirgiem, kāds audzēja suņus, kāds makšķerē, un tās ir tās viņu spēles. Un man tā spēle ir kāpt kokos, un kas ir tā labā ziņa, apmēram 35, varbūt pat 70 cilvēki tenī komandā ir iekļauti. Tas ir tāds, nevar saprast, liels autobus vai masas kuģis, bet nu, kur viņi sakāp tie cilvēki, viņi aizbrauc kaut kādu vietu, kur ir baigi čābīgi, neviens tur negrib būt, un mēs bak, sakāpjam apakaļ, braucam, un tur visi nāk, wow, forši te ir, un tā vieta tā kā paliek tāda cilvēkiem un cilvēku darbībai labvēlīga. Vērtības, kāpēc es strādāju labajos kokos, noteikti ir komanda, tas ir kolektīvs, tā ir viena liela ģimene. Visi jauni, priecīgi, bez tāda saguruma, bez pārāk liela negatīvisma. Es esmu viss negatīvākais tāls kompānijā. Katru dienu es dodos ar prieku uz darbu, satikt draugus, jo viņi īsti draugi arī ne tikai darba laikā, bet arī pēc darba mēs satiekamies, tur aizējām pasēdēt, sašliku uzēdām. Tas ir pats svarīgākais. Arī, protams, profesionālā ziņa, izaugsme ir ļoti spējīgi un konkurētspējīgi Latvijas līmenī, pasaules līmenī kolēģi, no kuriem var mācīties. Es arī pie savas piedomāju pēdējās dienas, es, nu, savas izaugsmē arī šogad ieguldījis daudz, un tas man patīk. Kad es ienāku ofisā, manās acīs ir dzirkstelis, un arī to cilvēku acīs, kas tur sēž pretī, ir dzirkstelis. Daļ dzirksteliem es te strādāju īstenībā, jo man patīk cilvēki, kam mirdz acis. Dažreiz mani sauc arī par mirdzu, jā, arī kā mirdz acis. Tas, ka mums patīk tas, ko mēs darām, tas ir galvenais. Tāpēc arī rezultāti ir tik labi, un tāpēc varbūt tik daudz cilvēku grib ar mums sastrādāties, un mēs nevaram visu izdarīt to, ko pat prasa mums, kad pat ir jāatsaka. Noteikti ir tas, ka šiem cilvēkiem nav viena alga, ko viņi dara. Viņi ļoti labi saprot, kāpēc viņi šeit ir, un viņi ļoti labi saprot, ka viņi grib būt, un tie, kas negrib. Nu, tie pie mums nav. Mums ir sports šefs traudzīgs, labs marketings. Nu, principā jau tiešām tas viss ir jāsāk no Edgara un no viņa personības, kāds ir viņš. Nu, viņš tādus arī savāca sev apkārt, bet principā jā, tas ir tāds patiesums un godīgums. Un, tā nav krāpšanās kaut kāda, un, nu, kas principā tādā biznesa sfērā, man liekas, ir ļoti populāra, lai iegūtu naudu. Nu, kad tur galvenais tiek par mēķi likta nauda, nevis kaut kāda kvalitāte un tās, nu, tās dzīves vērtības. Viņam ir izdevies kaut kā savākt tādus cilvēkus, kas viens otru papildina. Mēs strādājam tā, it kā tā būtu mūsu firma, paša personīgā. Nevis mēs strādājam kādam, bet mēs strādājam paši sev. Un, man liekas, to arī cilvēki novērtē.
Un man liekas, ka tas ir arī vispatiesākais. Ne, mums nav tur slēptie kaut kādi motīvi vai kaut kas tāds, bet, nu, principā, izdarīt pēc iespējas labāk, lai tas pats funkcionē, lai tas pēc gadiem noārdās un atgriežas atpakaļ dabā, droši vien, ka tā. Man liekas, klientam patīk tas, kad tik viņš paņem mūs tā kā, kā izpildītājs, kad viņam nav jāuztraucās tālāk par rezultātu, vai tur paliks nesagrābtas skaidrs, vai tur projektā nebūs kāda iztrūkuma, viss būs izdarīts pēc labākā godprāta, nebūs tāda, neviens jau nepamanīs. Kā tad visam ir īsts skaists un viss pamana. Man patīk tas, kad kaut vai 10 vakarā mēs savāksim to pēdējo zaru, nebūs tā, kad atstāsim klientu un šmuts no rīta. Attieksme ir tas, par ko es visvairāk saņemu paldies no klientiem. Dēļ tā, ka tā ir tā aura, ko izstaro paši mūsu darbinieki, izskāpjot smaidīgi, vienmēr pozitīvi, visi vienādi no skaistām apkrāsotām mašīnām un ar vēlmi darboties un atrisināt jebkuru klienta problēmu un rast risinājumu jebkurā situācijā. Tu klienti neredz varbūt to, kas mūs satura kopā, satura mūs tad, kad tādas ģimenes saites šeit, jo bet klienti var novērtēt to, ka mūsu vērtība ir cilvēki. Mēs strādājam šeit un atrodam savas labās puses. Man pat liekas, ka te ir tāda kā rotkaļu darbnīca, kur katrs atrod savu labo šķautni. Zelti sāk mirdzēt, sudrabs sāk vizēt un katram dārgakmenim tiek atrasta pareizā, noslīpēta pareizā puse. Un tas nav piespiedu kārtā, tas ir tā paši no sevis. Smags jautājums, kā dabūt tādu komandu. Jo es domāju, ka ir uzņēmēji, kas jā, ir pamanījuši. Mēs tāpat strādājam ar daudziem uzņēmumiem. Viņi pamanījuši to, ka mums nav augstākās algas. Nu, kaut vai pēc mūsu izrakstītā rēķina. Pieci cilvēki norosās viņu kā apakšnieki. Viņi izraksta rēķinu, bet tur ir sakarīgi cilvēki. Bet rēķins nebija baigi lielais. Nu, kad viņi iespējams tur metina alumīniju vēl kaut ko dara vai nu, būvē valsts mērog objektus. Bet viņiem nav tik laba komanda. Un man daļas tās tur atbildi ir uzņēmējs ieņēmējs vāc 20 gadus viņu un esi godīgs pret cilvēkiem tā līdz saknei. Katrā jautājumā kaut šeit esi vienkārši godīgs. Ja kaut kas ir, nauda, tur problēmas, kaut kādas nepatikšanas, visur esi godīgs līdz saknei ar katru no viņiem. No līdz jebkurā jautājumā dod viņam iespēju, jo ja kaut kas sāp katram no darbiniekiem, ka viņš var pateikt tev tieši to. Un es ceru, ka es dodu iespēju visiem, kas mums komandā ir, katru sāpi dīgli izravēt ārā. Un tad tā dobīte ir tāda diezgan izravēta. Tur nav visi tie augi un tās sliktās lietas, kuras droši vien bieži vien uzņēmumos ir, kad viņas nu, nomāca to tās labās lietas, labās domas, labos darbus un labās dienas kā tādas. Kur... Tāpēc tās nav vieglais darbiņš savā komandu un tāpēc es ar to komandu baigi lepojos. Ja? Un, ja pret manīm cilvēki ir tik labi, reāli, tad pat lauma sēž aiz logu. Un visu laiku labi, es eju garām, viņa ēd burkānus, es paņem vienu burkānu, neprasot apēdu viņas burkānu, viņa tikai, Edgar, paņem vēl vienu. Un cilvēks tik labs, viņam nav žēl neko. Viss tā pieredze, kas man ir nākusi, pilnīgi noteikti man ir palīdzējis būt tur, kur es esmu. Un virziens ir īstais, nu tā diezgan, ja virziens ir, nu kaut kur, viņš tā ir, nu tur nestaigā baigi tas kompas var tā tur un tad tagad lodē un tad sāk pīrādziņas un tad vēl kaut ko, ne, viņš tā riktīgi dur. Nāk tie darbi, tās idejas, tās domas, tie cilvēki ar katru cilvēku, kurš atnāk, paliek tā telpa drusku plašāk arī man galvā vai tenīs domās, jā, mēs tie esam, tās mūsu vērtības, mums to vajadzētu darīt, jo nu tādi mēs esam, jā. Tā, kad dzīvoju tenīgi, pirms 50 gadiem, cilvēkiem nebija laiks, laikam, tik daudz domāt par to krāsot zilu vai tā, vai izstāstīt tur kāršu rozes vai ķirbis vairāk, kas smukāk izskatīsies. Tur tam tas bija tā pakārtot, bet mūsdienās cilvēki ir tā sakārtojuši savu dzīvi, ka viņiem ir daudz laika domāt par to visu. Nu, kā es izskatīšos ar kvadrātainu dārzu, vai nu, kā es izskatīšu, ja man būtu tikai rozes dārzu, un daudz un visas dzeltenas, vai ne, vai skaistas, būtu es pats savādāks. Un tā komanda mums arī, nu, mums arī jāpalīdz, mums pašiem jāsaprot, kā tad tai telpa jāizskatās, mums citiem mēs varētu palīdzēt, nu, īstenībā baigi daudz rosas sastādot, nu, nav baigais cēliens, īpaši, ja viņas tur slimo vai vēl kaut kas, un
Un tie jautājumi tā, kā man tās rokas, tā viņa tā aug platāk, tā tas kanāliņš. Kas to būtu domājis pirms 3-4 gadiem, liktu to smieklīgi, ka mēs ar kokapstrādi nodarbojamies. Ja mums šeit tad labos kokus mums nosauca par kokapstrādes uzņēmumu, nu, kad koki labi un droši vien gataris vai kas tāds, tad mēs smējāmies. Mēs vispār ar koks neko nedaram. Mums ir puķi, skrūmi, koki, ko mēs stādam. Tad tagad mums ir tas kaut kā, mēs esam tik plati palikuši, tik daudz cilvēku, tik daudz kompetences komandā un tik daudz mums liekas, ka tā ir vērtība, lietas, kurām tu pieskaries, kad arī koki, kurus mēs nozāģiem vedam mājās un negribas viņus atstāt malkā nodedzināt un tā tā, ka mēs esam ar viņiem apauguši, lēnām paši kaut ko uztaisam, mēs esam bērniem saviem. Kāds paprasa, jūs nevarat mūsu bērniem uztaisīt, mēs esam piereģistrējuši jau komandā arī kokapstrādes sadaļu labajos kokos. Mūsu zari, nu, arboristu nozāģētiem kokiem, dēļi no mirušajiem kokiem pārvēršos jau par kaut ko tādu kokapstrādes reāli taustām objektu, par no kaut kādu galdu vai solu vai namiņu bērniem. Jā, nu tā pilsēta, kurā mēs esam ievākušies pēdējos 100 gados, viņi jau ir mums atņēma to dabu tik tālu, ka nu, mums ir atsevišķi koki kaut kur, bet iespēja iet mežā pilsētā cilvēkam nav, un arī bērnam nav starp meša, nav starp mājām, skolu, darbu vecākiem, tur pa vidu nav meža. Un tad tā daba bieži vien ir uz balkonā, podiņā, un tā nav tā daba, kurā mēs varam smelties, atjaunot spēkus, būt spēcīgi, un kur ir iespēja ar basām kājām staigāt, kur var iekost kukainis, kuram tu uzkāpa basām kājām, kur dūds, ziedi, smaržo, aputeksnējās un dod ražu, un tu to ražu baudi, garšo, tur tā, ka siekalas smarža, rudens, komposts, viss satrūd, sasalst, un pavasarī dīkst sēklas, kas ir rudenī nobriedušas, iesaišās tādī kompostā, un viss sākās no jauna, un tu tam eji cauri, un man tā, ka tas ir tas dārs, ja, nu, to. Lai cik stulbs tu būtu, tu saproti, ka īstenībā tu tāpat kā tas jebkurš no tiem augiem rudenī sapūsi, noārdīsies, un jautājums būs, kur tu būsi salikst to savu informāciju, vai nu zīlē, vai saulespuķu sēklā, vai kur. Nopakojas tā, ka tā apvalkā pārvalk to ziemu, sasalumu, stratificējās, stratifikācija, ko sauc dārznieki, notiek process, un pavasarī viss sākās no jauna. Bez tava ķermeņa. Tavs ķermenis ir kā barība pāriem. Un tā mums, cilvēkiem, droši vien tā barība pāriem ir tā mūsu kultūra, ko mēs esam savas dzīves laikā savākuši, nogriezuši visu lieko, un vienā koferī vai vienā vēstulē vai vienā burtnīcā uzrakstam mūsu bērniem kā instruktāži. Ne? Nu, šitais bija tas, ko es iemācījos. Un, ja jūs to izlasat, jums būs vieglāk dzīvot. Nu, ja pa 1% vairāk būs tā daba tiem visiem mums, baigi labi. Nu, tāds reāls grūdienis. Dabai kāds baigi ir palīdzējis, pa 1% viņa ir vairāk un tuvāk cilvēkiem. Cilvēki paši satais visu tādu baigo miglu apkārt, ka beigās viņiem tā daba nav. Un, ja tādī miglā kāds drusk tur pavāk, viņas man var savākt komunikācijas un koks paliek, vai ir komunikācijas un iestāda koku, un pēkšņi tā daba šeit, te, tur, apkārt, te. O, mežā neesmu, bet daba ir daudz un faināk dzīvot. Nu, pēkšņi kāds tā padomā. Un kas to izdarīja? O, labie koki. Tagad tā komanda ir jau tik liela, kad man nesanāk ar katru jauno, katru gadu mums tāpatās ir viens, divi, trīs papildinājumi, papildu spēki komandā, un man nesanāk ar viņiem parunāt. Un man arī šobrīd stāstot gribētos pateikt kaut ko, lai šie cilvēki aizdomājas, viņi īstenībā ir pie īstā kapteiņa vai uz īstā kuģa, jo virziens ir diezgan nosprausts. Mēs peldam tur, kur ir daudz koki, tur, kur ir daudz dabas, tur, kur būs jāsvīst, jārok, jādubļi un jāgūst no tā visa prieks un tāds gandarījums. Un ilgus gadus. Nu, tas nav tā uz nedēļu aizbraust tur. Tas ir tāds kuģis, kurš krastā ilgi nekāp. Jā. Un tāpēc arī komandā man, ja kāds šaubās viņam, nu, jāuzdod jautājumu, jāizaicina sevi, lai pārbaudītu, vai tas ir tas, ko viņam gribas darīt. Un jo ātrāk, jo labāk, droši vien. Un, ja nav, tad nevajag sevi mocīt, jā. Un, jo tu aizņem vietu, nu, kur kādam citam ir jābūt, jā. Un tu atradīsi sev vietu kaut kur citur, kur tev būs sajūta. Es gribēju, lai katram ir sajūta,
lai kā cilvēks paskatās tenī savā kodolā, ja būtībā, kad viņš, jā, tas esmu es, no Edgars vai jā, Mārtiņš, un es daru to, ko man Edgaram ir jādara. Un tā ir tā, un viss pārējais sakārtojās. Interesanti, nu, tās visas dzīvās dabas sēklas, tā ka viņas aug, vai viņas zina, kas no viņām izaugs. Nu, ir tas pīlēns vai nekurš par gulbi, bet vai tas, nezinu, priedes sēkla, viņa, tā ka viņa tāda, viņa zina, ka viņa izaugs 30 metrus, vai ka viņa būs plata, liela, vai tas lielais ozols, vai melnauksnes, vai bērs. Vai viņš aug un viņš konstatē vienkārši to. Un viņš vienā brīdī konstatē, ka viņš tās, baigi ok. Vismaz tas viens no lielākiem čaļiem mežā, esmu tāda laba sajūta došana. Viņš aug, aug, viņš pats viss aizgāja, es laikam esmu vilkā, bet viņš tur apakšā palika, vai es segliņš izrādās, ka man senči nolaida kaut ko, man tāds DNS-iņš maziņais, es tur klintenīte vai jā, korintīte pa apakšu palika, visu aizgāja čaļi garām tur, kopā gājām bērndārzā skolā, un tagad pasties tie tur ir, man liekas, es arī laikam drusku skatos, ka tur nav vērts iespringt tev vispār. Tas, kas tev ir lēmts, tu izaugsi tik liels. Un šobrīd ir sajūta, mēs esam daudz izdarījuši, bet man tā sajūta nav, ka mēs esam kaut kur apstājušies un ka mēs esam augšu sasnieguši, mežu augšu. Vai. Joprojām, ja atnāk cilvēks apsēžās un runā, un viņam ir ambīcijas, viņam ir plāni, un tas sakrīt ar manām kaut kādām vērtībām, plāniem, ar to, ka mums nav Latvija kaut kādas mūsu robežas, ka mums ir jādara lietas, kas ir svarīgas Eiropai vai planētai un cilvēkiem, kuriem ir līdzīgi, nu, kad augam. Viņi ir vēl daži zari tam mūsu labo koku kokam, jā. Jā, nu, juvenīlais stadija ir beigusies, nu, kad tāds baigi dzīvelīgais, jebko var darīt. Tagad mēs esam tā jau pārklūkstnieks, sasnieguši to augstumu, ka mēs sākam ražot sēklas, mēs sākam briest, bet tas vēl tāds ir tikai pats sākumiņš, tā griešana zarus uz visām pusēm audzēšana, tā tikai vēl notiek nozolam tur 200 gadus, jā. Nu labi, ja mēs esam melnāks, nu tad 50-70 gadu, ka vēl briest, jā.